Vēl jūnijā pils tornis lējās stelažas, bet nu darbi ir pabeigti. Pērnā gada augusta krusā cietušais jumts ir pilnībā nomainīts, pilī ir nomainīti 40 logi un atjaunota dienvidu fasāde, kā arī kapera tornītis. Jumts ir pilnībā nomainīts, 100% fasāde ir daļēji, dienvidu fasāde pilnībā un piebūs. Ir pilnībā, bet, protams, ka ne visa pils fasāde ir atjaunota pilnībā, tas mums paliek tālākajiem plāniem un tālākajiem soļiem atjaunošanā. Šis remonts maksājas vairāk kā 1 000 000 eiro. Gandrīz pusi no summas sedz apdrošinātājs, bet pārējo tukumu novada pašvaldība, viedās administrācijas un reģionālās attīstības ministrija un arī ziedotāji. Lielākie izaicinājumi bija tas, ka lieliem tornīm augšā esošais kapara tornīts arī, diemžēl, bija jāmaina, bet tas nebija tikai dēļ vētras, tas bija cietas laika zuba dēļ. Līdz ar ko tas bija ļoti sarežģīts process. Pirms gada pilī notika pirmais labdarības koncerts ar mūziku pret vētru, kurā tika savākti 25 000 eiro pils atjaunošanai. Tomēr pili pamatīgi skāris laika zobs, tāpēc sarīkots otrs labdarības koncerts ar mūziku pēc vētras, kurā vākti ziedojumi pārējai pils fasādes, iekšpagalma un ledus pagrabā atjaunošanai. Iepriekšējais labdarības koncerts, kas bija pagājušajā gadā, noteikti nospēlēja lielu lomu, jo šis sabiedrības atbalsts, sabiedrības uzmanība, mediju uzmanība noteikti nāca par labu tam, ka varbūt tās mums bija vieglāk, sekmīgākas sarunas ar apdrošinātājiem. Tomēr valsts nozīmes piemineklis un šie remonta darbi ir veicami. Līdz pat pusnaktī skatītājiem bija iespēja baudīt 17 dažādu mūziķu koncertu, kā arī atstāt savu autogrāfu uz seniem māldakstiņiem, kuri tiks iemūrēti ledus pagraba jumtā un būs pieejami apskatē pils apmeklētājiem. Koncerta apmeklētāji galvenokārt bija ieradušies, lai ziedotu, kā arī apskatītu pilī paveikto. Protams, ka ieinteresēti pils atjaunošanā. Tas jau ir ļoti skaisti. Tagad tā pils ir prieks skatīties, jo mēs jau kaut kādu laiciņu te domājam, ka viņa prasās arī bez tās vētras prasījās pēc atjaunošanas. Brīnišķīgi, brīnišķīgi. Un ja vēl visi kopā saziedosim mazliet viņu vairāk, tad noteikti tās pārvērtības pēc gada mēs ieraudzīsim vēl lielākas. Mūziķi, kas piedalījās koncertā, nenoliedz, ka labdarība ir svarīga, jo īpaši kultūrvēsturiskā mantojuma saglabāšanai. Es ļoti priecājos, ka šodien šeit var būt un atbalstīt ar savu mūziku, ar savu balsi šo te labdarības koncertu un būt daļa no tā, lai atjaunotu Jumpils pili. Jo es uzskatu, ka tā ir man arī tāda, kā saka, mans devums, kā es varu pakalpot. Un ja tas ir ar to, ko man ir Dievs devis, tā ir mana balss un mana mūzika, kāpēc ne? Manuprāt, tas ir ļoti, ļoti brīnišķīgi. Tas taču neko nemaksā, vai ne? Manuprāt, ir ļoti, ļoti svarīgi strādāt pie šīs te kultūra vēsturiskā visa saglabāšanas, tāpēc, ka ārkārtīgi ātrā tempā tas zūd. Mēs jau paši daudz ko darām, lai tas tā arī notiktu, jā, un dažādas muižas un vēsturiskas ēkas aiziet, kā saka, pa pieskarti, pēc manuprāt, tas ir tomēr baigi svarīgi, lai mēs saviem bērniem varam tomēr arī vēl kaut ko parādīt. Labdarības koncertu ar mūziku pēc vētras vakar apmeklē aptuveni 1500 cilvēku, un šobrīd ir saziedoti 5225 eiro, taču ziedošana pilī vēl turpinās. Everita Muciniece, Igors Štolts, Zemgales reģionālā televīzija.